Bet marta sākums Kurzemē iezīmējas ar nozīmīgiem notikumiem Latvijas brīvības cīņu vēsturē. 3. martā pulkvedis Oskars Kalpaks ar saviem vīriem no Rudbāržu muižas sāka Latvijas atbrīvošanu no lieliniekiem, taču 6. marts nāca ar traģisku vēsti. Airītais pulkvežs dzīvību aprāvās. Mūsdienās šie datumi ir kā dzīves vēstures stundas. Jaunieši dodas pārgājienā Oskaram Kalpakam pa pēdām, bet pulkveža nāves dienā interesanti pulcējas šai liktenīgajā vietā. Kalpaka cīņas ceļus izstaigā arī Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Airītēs skan vijola, mūzikas instruments, kas brīvbrīžos skanēja arī pulkveža Oskara Kalpaka rokās. Mirklis un skaņas jau pavada Mārta Sniegputenis. Saldus novada airītes uz visiem laikiem Latvijas vēsturē ierakstīja 1919. Gada 6. Marts, kad bezsakaru situācijā liktenīgas kļūdas dēļ Kalpaka dzīvi te aprāva lode, viņa un vēl vairāku cīņas biedru. Pērnā gadsimta 20. Gados te sāka veidot piemiņas vietu, vēlāk arī muzeju, kur joprojām kopā sanāk dažādas paudzes, atceras, piemin un pārunā to laiku notikumus. Mēs viennozīmīgi ejam uz attīstību ar tādu saukli – Airītes Latvijas neatkarības kara cīņu vieta, līdz stāstam, kad Airītes ir latviešu karavīra stāstu vieta. Sākot no 1919. Gada, mēs rādam, stāstam, eksponējam latviešu karavīru stāstu līdz pat mūsdienām. Šobrīd jaunā ekspozīcija, kas ir tapšanas stadijā, Kaujas priekšpostenis stāstīs par mūsdienu karavīriem, kas misijās ir pildījuši pienākumus, rūpējoties par drošību pasaulē. Bet pirms liktenīgā 6. marta strateģiski svarīgs bija arī 3. marts, tad Oskara Kalpaka vadībā Latvijas atsevišķais bataljons 900 karavīru sastāvā uzsāka Latvijas teritorijas atbrīvošanu no boļševikiem. Skrundas pusē jau par tradīciju ir kļuvis šai dienā rīkot pārgājienu Oskaram Kalpakam pa pēdām. Tie ir aptuveni 10 km cauri mežiem ar dažādiem uzdevumiem. Pirmo reizi to izveidošana bija uzticēta pulkveža Oskara Kalpaka profesionālās vidusskolas otrā kursa kadetiem. Atbildība ir, protams, jā, bet arī nav tā, ka tas tīri darbs, tas ir arī interesanti, kaut kas interesanta aktivitāte. Pārgājienā kā ierasts devās arī jaunsargi un citi interesenti, bet pirmā kursa kadetiem šī arī bija kā simboliska uzņemšana kadetu rindās, tāpēc uzdevumi atšķīrās. Vaļīgāk vai? Nē, ir labi. Cik smags tev tas čemadāns? Kaut kur 7 kg. Liku pakāpeniski kāju, un tad roka, tad kāju, tad roka. Un ja bija pa daudz novaktas virpu, tad es parasīju saviem komandas biedriem, kur man palīdzēja. Man jau no agras bērnības saistā armijas lietas, un es ļoti patriotis jau no agras bērnības biju, un, protams, jebkurā katrā brīdī aizstāvēšu Latviju. 3. marts un vieta, no kuras savulaik Kalpaks ar saviem vīriem cēlās pāri Ventai, lai tālāk dotos uz Saldus pusi, izvēlēta par jauno kadetu svinīgā solījuma došanas vietu. Te tiek iesvētīts arī viņu pašu izveidotais standarts, kurā ieliktas kopīgās vērtības. Tēvu un dēlu, svētā gara vārdā. Amen. Lai arī 6. martā pulkvedis pāragri zaudēja savu dzīvību, viņš bija līdzis latviešiem noticēt, ka viņiem var būt sava valsts, un to var arī nosargāt pret pārspēku. Ieva Benefelde, Lants Peršavičs, Skrundas televīzija.